Pirms gada šeit bija mežs ar zaļām eglēm, tagad zemi klāja brūnas skujas, bet pavaroties augšup visur rāgojas nokaltušas segles. Ogres noved tīnūšu pagasta mežu, kas vienmēr priecējas tuvējo māju iedzīvotājus, apsēdis egļu astoņu zobu izgrauzes. Vecums šeit ir eglei pusplatībai apmēram 105 gadi, ceturdaļu platībai 105 egle un priedēja 205 gadi. Priedes paliks, bet visas eglas 1,68 hektāru platībā tiks zāģētas nost. Meža vietā pie privātmājām tagad būs izcirtums. Citu variantu nav. Eglas, diemžēl, visas ir. Prieku varat uzfilmēt, kāds izstāsts skats. Jā. Nu, cilvēkiem būs bišķi šoks. Mizgrauzes ir kļuvis par visas Latvijas problēmu. Jaunās eglītes tas neaiztiek, bet vecās iznīcina vienu pēc otras. Daudz egļu meža īpašnieki arī uzņēmums Rīgas meži savā teritorijā izvieto mizgraužas slazdus. Latvijā šādi slazdi ir tūkstošiem. Tie var palīdzēt ierobežot šī kukaņa izplatību. Rezultāti liecina, ka esam notvēruši jau ap 50 litriem šo kukaiņu, kas, ja pārvērstu skaitļos, tad tas būtu apmēram 2 miljoni kukainīšu baboļu. Tātad šie kaitēkļi nav piedalījušies tālāk jau jaunu koku invadēšanā. Šis ir viens no monitoringa punktiem, kāda Latvijā ir 27. Mums slazdi tiek izmantoti divos veidos. Viens ir monitorings, kas ir mūsu uzdevums, lai noteiktu, kāds ir risks konkrētā reģionā. Un otrs ir jau ierobežošanas pasākumiem. Pastīsimies, kas mums īsti ir. Mums vispār viena, divas, trīs, četras vabolītes. Tas nozīmē, nav vabolīšu. Slazdi jāizvieto svaigās cirsmās blakus audzēm, ko vēlas pasargāt. Zinātniskā institūta Silava pētnieks Agnis Šmits skaidro, ka cīņā ar mizgrauzi atsevišķi svaigi invadēta egļu izzāģēšana nepalīdzēs. Pirmkārt, reta kurš tās mācēs atpazīt. Otrakārt, nozāģēta koka smarža pievilina jaunus mizgraužus. Viens tēvs. Trīs mammas klasiski, bišķi kādreiz varbūt divas mammas un ļoti reti četras mammas. Un tad vidū ir tēvs, uz augšu apmēram šitik tālu mamma aiziet, uz apakšu šitik tālu aiziet. Tad viena saime ir šitik liela. Šitik lielai platībai vajag vienu caurumiņu. Tad viens caurumiņš, divi caurumiņi, trīs caurumiņi, četri. Ja ir daudz, tas nozīmē visi bērni jau pa tiem caurumiņiem gājuši ārā un pamatuši. Ja mēs redzam zaļu egli un daudz caurumiņus, tā nav svaigi invadēta egle, tā ir malka. Nu labi, varbūt ne malka, varbūt materiāls, bet beigtā egle, tas nekas, ka viņa ir zaļa, kurām izgrauži vairs nav iekšā. Turpat blakus vēl kāda egle. Tās stumbrs ir vēl pavisam zaļš un sveķains. Te kaut kas ir sācis veidoties, te ir sākušas veidoties māta seja, rekur ir. Tātad bērni vēl nav, rekur ir tēvs uzaicinājis, te, ka viena iet uz leju, rekur viens mizgrauzīts ir viens. Iespējams, ka viņiem grūti klājās vēl, jo tad izskatās aplipuši, bet nu, māte ir grauzusies uz augšu jau. Var pastīties, cik viņa ir, kur viņa ir. Var redzēt, kur māte. Šitā māte, tagad te pa mali sadējušie voliņas. Tas nozīmē, ka pēc 2 līdz 3 mēnešiem šī egle visticamāk nokaltīs. Dažam izgraužu eglē nav bīstam, bet ja to skaits sniedz 10 000, tad mežam glābiņu vairs nav. Tāpēc ir svarīgi laicīgi censties ierobežot šo kukaņu izplatību, izcērtot invadētās audzes un pēc tam izvietojot slazdus. Ulds Birziņš, Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.